Brīvs darbdienu vakars, kāpēc gan nepavadīt trasē? Interesanti atbraukt, un te patai žoga noteikti, un tā kā viss ir ļoti labi. Nolaist vaiku pēc karstas darbdienas un var atpūsties ļoti labi, lai var ar sparu strādāt tālāk atlikušās darbdienas. Vismaz šeit ir kaut kas aktīvs, var sacensties un ir jautri. Pirmkārt, jā, tas, ka darbdienas vakars ērti, nevajag tērēt brīvdienu laiku priekš konkām. Nu, un laiks arī tāds ir tā, ka seši tas jau ir višķiņā spējas darba laika, ja? Nu, saist, protams, autosports. Datorspēles arī aizrauj, jā, bet datorspēles arī ir tādas, kuras ir autosporta saistītas. Nu kā, nu tas PlayStation, Gran Turismo un vispārējais. Un datorspēļu sportam bija jākļūst reālākam. Šodien ir tā diena, kad var arī iztestēt un pirreiz uzbraukāt gonciņu, no? Paprovēt, ko tad tie balti jau tur saskrūvējuši būs, vai tā mašīna iet vai neiet, to jau redzēsim pēc laikiem. Es tomēr esmu tāds uzreiz tādā lielā izlēcienā iznācis ar Open Class Supercar auto. Nu, pagaidām tādā testa režīmā paprovēšu izbraukt un cerams, ka viss būs labi un mēģināšu kaut kādu rezultātu uzbraukt. Dievs asfaltis, nav dubļi. Un ātrumi jau daudz lielāk arī. Tas jau patīk, tik spiedzirsot. Tieši tāpēc jau jāatbrauc šeit, lai tad pa sastrāgumiem nervu uzdot, tad te var arī izgāzt kārtīgi un atbrīvoties, relaksēties. Tā, kad tu brauc pa trasi, tad ir tikai domas pa trasi un viss pārējās aiziet projām un ļoti, ļoti adrenalīna dēva paņem. Tas ir vienkārši tāda atslodze, vienkārši neaprakstāma. Negribu izlaist nevienu posmu, jo es gribu tajā izlodzē trāpīt uz Vāciju. Un no dusmīgiem opaļiem pabrauju.